Latviešu tradicionālā kultūra var būt mūsdienīga un ar pasaules elpu. To ik vasaru rāda Valmiermuižas etnomūzikas festivāls. Šogad uz Valmiermuižas parku atvedot 7 muzikālās grupas un izpildītājus, kultūra aktivitātes un darbnīcas nesteidzīgai dzīves baudīšanai. Šogad mums ir pretstat pievēle, kas līdz ar to arī geogrāfiski esam izvēlējušies tālu ziemeļus un tālu dienvidus, lai sajustu šīs atšķirības arī muzikālajā ziņā. Galvenie mākslinieki mums ir no Itālijas, Canzoniere Greca Nico Salentino, kas tad ir tādi karstasinīgi tarantelas dejas muzicētāji un dejotāji. Šodien arī muzicē Torgejs Vasviks, kas ir ļoti interesants tieši joiku dziedātājs. Līdz ar to tie jau ir tādi kārtīgi preceti, ko šodien izbaudām. Rīklas dziedājumus nomaina latviešu tumšfolka apvienība Rāva, bet par festivāla kulmināciju kļūst folkroka grupa Jori Klots no Ļvivas. Kad nekāpj uz skatuves, grupas līderis Antons ar ieročiem rokās cīnās par Ukrainu. Mēs izmantojam ļoti senas dziesmas, aktualizējot tās mūsdienu versijās. Grupa Jori Klots pastāv, lai mēs popularizētu mūsu senšu mūziku. Tas mums ir svarīgi. Enerģiju mēs smeļamies no mūsu senšiem un no savas zemes. No tā, ka esam ukraiņi un tādi jūtamies, sajūtot mūsu zemes spēku. Katrai tautai vissvarīgākais ir brīvība. Reizēm par to ir jācīnās kaujas laukā. Esam jums pateicīgi, ka jūs mums palīdzat un atbalstāt Ukraiņus. Paldies Latvijai! Pēc eksplozīvajiem Ukraiņiem un jauno Jāņu orķestra, festivāla apmeklētājus rāmā noskaņā atgriež ugunskultūras iedegšanas rituāls. Jau 6. Gadu to veidojas spāņu mākslinieks Jordi N.N. 5 metrus augstās un vairāk nekā 8 metrus platās skulptūras uzbūve vien, ilgusi aptuveni mēnesi. Ilva Everte Artjoms Kočarjans, Latvijas televīzija.